Par skolotāju algām, kas vakar parādījās šī informācija, ka tātad šajā mācību gadā, ne, šajā gadā netiks skolotāju algas celtas, jo nesot tāds iespējas. Tātad ir šis grafiks, ko iepriekšējā valdība pieņēmusi, bet tātad šis grafiks, es saprotu, netiks pildīts. Jā, nu kādēļ tā ir noticis, jo vispār jau jaunie politiskie spēki solīja, ka būs tā kā labāk cilvēkiem dzīvot, kad viņi nāks pie varas un arī kad pirms vēlēšanām mēs aptaujājām partijas par viņu iecerēm izglītībā, tad toreiz par izglītību atbildēja Dagmāra Bētnera Lagalu, un viņi rakstīja tieši, ka jāsāk ar darba algām. Un tagad mēs redzam, ka netiek sākts ar darba algām, un arī pat valdības deklarācijā tomēr arī solīt savu skolotāju atalgojumu. Esat jau aplauzušies un sapratuši, ka... Nē, mēs neesam aplauzušies noteikti. Jā, tad atbildot uz jūsu jautājumu, tad pirmā lieta, kas ir jāņem vērā, ka tas būs tehniskais budžets. Tajā brīdī, kad arī mēs pārskatījām šī te budžeta pozīcijas, visu laiku mans jautājums bija, nu, ja jau mēs strādājam ar tehnisko budžetu, kāpēc nesaglabājos visu gadu tehnisko valdību? Tad, lai arī, dzen, viņi turpina savas iesāktās labās lietas, kuras viņi ir iezīmējuši šajā te konkrētajā budžetā, un mēs tad sākam, es nezinu, kurā posmā, bet droši vien kaut kurā posmā būtu jāpārgriež tā viņu iesāktā līnija, lai mēs varētu patiešām nākt ar savu skatījumu. Tad mēs esam ķilnieku lomā. No vienas puses budžets, kas ir jau iezīmēts, ir tikai iepriekšējās valdības iezīmēts. Arī papildinājumi, kas ir nākuši šim budžetam, ir tikai iepriekšējās valdības iezīmēti. Daži ar satversmes tiesas lēmumu, piemēram, kā tiesneša algas. Ja? Skolotāju algām nebija satversmes tiesas lēmumu. Ja? Vai nebija, teiksim, izglītības un zinātnes ministrijā ZZS cilvēks, kāda bija Čakšas kundze, kas principā arī šai tehniskajā budžetā paspēja iezīmēt 80 miljonus klāt. Ja? Tad tā ir tā otra viena lieta. Otra lieta, tad no vienas puses viņš ir iezīmēts no jau iepriekšējās valdības, no otras puses to, ko mēs gribētu, mēs vienkārši fiziski nevaram izmainīt, jo tad tas īstenībā draud ar to, ka mums vispār nav šajā gadā budžets, un ka mēs vienkārši nevaram iesākt strādāt, un ka mēs vienkārši nevaram nekādas pārmaiņas sagaidīt. Tā ir tā pirmā lieta. Otra lieta, kas mani ne tikai mulsina, bet īstenībā šokē skatot cauri atstāto mantojumu, bet es skatos viņu tikai īstenībā otro nedēļu un darīšu to noteikti ar interesi, neskatoties uz to, ka ļoti daudz paralēlu procesu, kas ir ļoti ātrā laikā jāatrisina. Nu, dažs tikai nianses, piemēram. Jā. Tātad šodien arī dzen šeit valdības sēdē Rēra kungs nosauca summu 27 miljonu, kas nāk kā papildus finansējums izglītības un zinātnes ministrijai. Liktos, ja šāda ir papildus summa, kāpēc nevar atrast algas pedagogiem. Bet šais 27 miljonos ir ielikts pieaugums, kas ir bijis no 2018. Gada 1. septembra. Tātad viņš nemaz nebija iepriekšējā plānots, viņš ir jau paņems tā kā parādā. Tātad, lūk, tā ir tā pamata summa, kas nāk šais 27. Maksāja kredītā, var teikt, pagājušajā gadā.